Nu, ko labvakar, esam Buffalo un 13. Sezonas spēle, diemžēl pirmās 12. Neizdevās, kā gribētos, palikt bez audio, cerēsim, ka šo viss būs kārtībā. Nu, Buffalo spēlē, protams, manā vadībā netipiski tam Buffalo, kāds tas būtu reālā dzīvē. Sastāvs ar lielākoties tāds, kā tas bija iepriekšējā sezonā, līdz ar to, nu, iztrūkumi, protams, ir manām, un uzreiz labs moments Brainam Giontam, kurš šogad vairs nespēlē Buffalo, un būs, kā kārtīvi reizes maizmirs, Kanāds vai ASV izlases kapteins olimpiskās spēlēs garām vārtiem, jo, nu, puisis ir bez kluba, un līdz ar to uz viņu neatiecās AHL, ECHL un NHL spēlējušo ierobežojumu. Labs metiens, aizturētais sots. Nu, Detroit droši vien varētu būt tā komanda, kura ir ļoti neapmierināta. Grīnam 2 minūtes par grūdienu mugurā, jo komanda, kas 22 gadus pēc kārts arī iekļūt playoffā, šogad spēlē pavisam čābīgi. Un atkal jāsaka Girgensonam, ja neskaita varbūt šo un iepriekšējo sezonu, Detroit ir bijusi ļoti mīļa komanda, jo tieši pret Detroitu viņš ir gūjis daudz vārtus. Un varētu teikt tā, Detroit ir viņa klienti. Nu, esam vairāk, man pirmā pusminūte gan pa tukšo. Nilsons. Šogad Nilsonam nekas ne hokeja nesanāk. Var atcerēties, ka savu laiku ņēma kā Tomasa Vanika aizvietotāja ar domu viņu aizmainīt uzreiz pēc sezonas. Nu, tā arī neaizmainīja Jake Eichels. 1-0. Es peltēju ar Menisam. Šķiet arī šogad jau vairs būtu filmu nespēlē. Enis, man liekas, nes... Nē, Enis. Nu, neatceros, vai Enis spēlē vai nespēlē vai Buffalo šo sezonu. Man liekas, ka nespēlē. Viņu vietā to tas ir cits bijušais, Buffalietis, Jason Pominvils. Nu, kā jau var zināt, Buffalo tik un tā pa apakšgalu apdala kadrs paliek aizmugurē. Redzam Petra Mrazeka statistika. Un iemetienā Tylers Ennis. Zaudējumi. Bogusjams, Nelsonam. Ennis, Keynes. Kīs, viens uztais vienu spēku paņēmienu, otru, bet bez dažiem panākumiem. Un tagad vēl viens aizturētais sots, Rodrīgas. Nododam ripu, Kvīncīs. Nē, tomēr Temu Pulkinens, 2 minūtes probīsim spēlē augstu pacelt 0. Un Pulkinens, un pret tenis pārkāp noteikums, līdz ar to iespēja gūt otros vārdus. Un arī tos ar vairākumu. Zaudē šoreiz O'Reillys, komandas līderis numur 1. Nērs iziet uz mirkli, bet nekur tālu. Nērs mēģina piespēlēt Ristolaininam, īsti nesanāk. Tagad Girgensons savāc ripu pēc Ristolaininam spēku paņēmienu. Metiens neprecīs. Un arī Mrazeks. Redzam atkārtojumā epizodu un redzam vēlreiz Mrazeks statistiku. Runājot par šo playlistu, tā kā pirmās 12 spēles ir bijušas bez balss, šeit atšķībā no Dinamo, protams, var mēģināt arī iegūt dažādas zvaigznes, bet vai zvaigznes gribēs nākt uz šo komandu, un šeit brīvajos aģentos gan ir, tā kā šo profilu uzsāk ātrāk, tikai tie spēlētāji, kas oriģināli ir šī moda brīvajos aģentos, līdz ar to dinamiešus neprasīt, viņus es vienkārši šeit cilvēcīgi nevar ielikt, tāpat kā spēlētājs, kas spēlē KHL. Šeit varbūt tikai, kā saka, tie, kas ir brīvojas aģentos, kur diezko plaši izvēle nav, un treidi. Sams Reinhards 2-0, un otrā vārčā mačā vairāk. Teikt, viens no kārtējiem Buffalo menedžmenta mīnusiem, jo drafta otrais numurs, nu, galīgi nespēlē kā drafta otrais numurs, gan arī ne pirmā svaiguma vairs draft otrais numurs. Viņu paņem nākamajā gadā pēc Girgensona. Ja es nejaucu, viņu paņem nākamajā gadā pēc Girgensona. Bet, nu, jebkurā gadījumā draft otrajam numuram tomēr vajadzētu būt vienam no līderiem. Un kāds noteikti nav saucams par vajago līderi. Esmu Rāzeks. Esmu kārtēju reizi būs statistiku, ne? Es saku, esam jau sasnieguši viņu vidējo mačā ielaisto ripu skaitu. Tas ir 1,98, divus jau viņš ir ielaidis, labs Larsona metiens,
nekādu lāšoni. Es pieturos pie varianta, kas ir lietots jau daudzus gadus. Un, saka, man ir ļoti grūti izrunāt daudz kur modernizētos lāšonus, erikšonus un tādā galā. Man varēs dzirdēt izrunātos uzvārdus tā, kā to izrunāja jau no krievu laikiem, jau no... Arī, nu labi, es nezinu, kā pirmās Latvijas laikā izrunāja zviedru uzvārdus. Atzīšos, nav man šādas informācijas, bet, nu, katrā ziņā 90. Izrunāja tā, kā es to izrunāju. Un arī 2000. Gadu sākumā līdz sākās modu kaut ko mainīt, un tagad gan. Zaks Bogusjans atstās mums mazākumā par bloķēšanu. Relīs. Lūk, 2,5 minūtes vēl šajā trešdaļā, Bukulo mazākumā. Varēlīs savāc rīpu. Vaksinu Keins. Paliek uz zilās līnijas un uzmet. Labs mētiens, bet Mrazeks vietā. Paliek 2-0 Patriks Keins. Atvainojos kāds Patriks Evanders Keins. Jā, Bukulo spēlē Patriks Keins, viņi noteikti būtu laimīgi. Tas, protams, nenozīmē to, ka Evanders Keins ir ļoti slikts hokejis, bet, nu, Patriks Keins tās ir klasē augstāk. Tātad 4 metieni Detroitai, 10 mums, 2 vārti vārtos, 18-5 spēku paņēmienos, 4-9 zaudējumi iemetienos un 1-2 vairākumiem izmantot. Savukārt Detroitai vēl 59 sekundes izmantot savu vairākumu. Dacjuks! Nu jā, nu tad, teiksim, kā jau teicu, sastāv tādi, kādi tie bija pirms 2 gadiem, respektīvi tad, kad izlaiž šis mods, tā kā Dacjuks vēl joprojām Detroitā. Mēs no retiem krīvu spēlētājiem, kurš man hokejists patīk, jo, nu, tehnikas viņš ir augstākā kalibra. Es domāju, ja pēkšņi tiktu paziņots, ka nākamā sezona Dacjuks spēlēt Rīgas Dinamo, par to nebēdētos arī tie, kas, kā lai to pasaka, nesevišķi ir iecienījuši krievu hokeju, jo, nu, var patikt, var nepatikt krievu, bet Dacjuks tiešām ir meistars, nu, vienīgais tas, ka gadi prasa savu atgriežoties pie tā, kas notiek laukumā. Mēģina veidot pretuzbrukumu Detroit, tas viņam neizdodās. Spēle var turpināties 5-5. Gīrjensons pretinieku mēģina veikt nomaiņu, Gīrjensona piespēle neprecīzi. Risto Lennens pēc spēku paņēmienu savāc ripu. Piespēlē uz Bogusjan, Bogusjans atpūties vairāk par visiem. Un Gīrjensons neizdodas viņam pārspēt Mrazeku. Un kas par sūlītu spēku paņēmienu. Būtiski sabučo bortus pret spēlētājs. Nu šeit gan kļūda Helms. Apgadnēt rāt par ripu Jurko. Labi spēlē Robins Lenērs, Pisiks, Larsons, piespēlē Aikelam, Aikelam vienu vārti jau ir un Mrazeks vietā. Nu, 2-0 joprojām, nu turās Mrazeks šajā mačā, nu jau tu viņam ir labi statistika. Rīstolēnam šāviens trāpa Oreilī, Pulkinens, Džodžis viņu aptur, Pulkinenam šodien bijušas 2 minūtes un tas laikam arī viss, ar ko viņš tā nopietnāk atzīmēja, šeit Džionta paliek aizmugurē. Nu. Atkārtojumā Aikela mētiens un tas, kā Mrazeks to spēja atvairīt. Reinhards, Girgensons, labu piespēlu uz metu Mūlsonu, mets Mūlsons. Aptur viņu pretinieku 25. Numurs Grīns. Zedbergs, bloķē Nelsons, Mūlsons, nu vieni Soni, kaut kur ir Girgensons. Neuzmat, viņu atbrīnu 40. Numurs un tajā jau pretuzbrukums. Šīhans, Nelsons, Delorie, Mūlsons, Oreilīs, Ristolainens, gatavs spēku paņēmienam un lieliski spēlē Robins Lenērs. Tiesa, labi, ka nebija uzreiz kādi, kas pieliek nūju, jo brīvs stūris palika, kur ieraidīja trīpu un tagad stūri trešajiem vārtiem Buffalo, bet nekā. Richards ieliek bortā Džordžes un šeit Robins Lenērs kopā ar Džordžesu atkal aptur. Piespēle uz Larsonu, Larsons Legvonda, Legvonda metiena aptur Mrazeks. Metiens pēc metiena un Mrazekam
Visu izdodas atvairīt pēc šiem te diviem vairākumiem. Nelsons! Šīkans neļauj raidīt ripu tukšās vārtos, Pulkinen atur Bogosjans, Nelsons, Keins, Enis. Keins. Enisam. Šīkans. Neizdodas pagaidām nekas prātīgs, labi. Izdodas atņemt tomēr ripu, Keins. Rodrīgēs, Zetebergs, Dāķjūks, Nīkvists, precīzi spēlē vārtos Lenērs, Bogosjans, un tūlīt jau noslēgsies otrā trešdē, rezultāts joprojām 2-0, Evanders Keins, un atkal Mrazeks. Nu, Petrs Mrazeks, saves pēc seiva viņam. Nē, metiena attiecība varētu būt itin graujoša. Varētu būt jau tūl pie 30 metieniem Buffalo. P6, labi piespēl uz Legonu. Legons Larsonam. Neizdodas Larsonam uzmest. Aikels aptur Kronvalu. Pēdējā minūte šajā trešdaļā. McCabe's, Larsons, Legons. Nu, ļoti tu atkal vārtu gūmam Buffalo, bet tas izpaliek. Un otrā trešdaļa. Noslēdz ar tādu pašu rezultātu kā pirmā, 2-0, 28 metiena attiecība, 34-7 spēku paņēmienos, 6-13 gan zaudējumi iemetienos, un pretinieki nespēja izmantot savu vienīgo vairākumu, kamēr mums kopš pirmās trešdaļas iespēja vairs nav bijis. Daciuks pārspēja O'Reilly, un Risto Lainens aptur Daciuku. Un šeit tūlu, lai pārspētu Lenēru, bija Zetebergs. Ripiņi jau izslīdēja cauri kājām, bet vārtos neieslīdēja. Delorie spēku paņēmiens. O'Reillys, Grīns. Džionta, Nīkvists. Džordžas saptur Nīkvistu ar spēku paņēmienu. Pats arī iegūst ripi, piespēlē Džiontam. Džionta atpakaļ Džordžasam. Delorie. Piespēlē izpaliek tagad uz O'Reilly. Metiens garām vārtiem. O'Reillys savāc ripi, apslido ap vārtiem. Kaut kā mistiski viens otram patraucē, un tagad jau Nīkvists raujās pretī vārtiem. Džordžas mēģina bloķēt, neizdodās. Zetebergs, Daciuks, Nelsons, Reinhards, Girgensons. Girgensons šodien nav bijis īpaši manāms. Un Mrazeks turpina glābt. Mrazeks, nu šeit gan redzam, kā Sēms Reinhards vairākumā spēja viņu pārspēt. Ceturtie vārti puisim šo sezonu. Iemetienā Džeks Aikels. Neizdodas pārspēt Larkinu. De Kaizers. Uzmetiens vārtu virzienā. Aikels vārtu priekšā cīnās. Nav vārtu gūma. Larkins. Abdelkaders. Richards. Un šeit atkal. Šoreiz jau jāsaka vietā. Robins Lenērs. Davids Legvons. Larsons uzmet Legvons. Nu, un atkal vietā Petrs Mrazeks. Gan redzam, kā glāda Robins Lenērs. Tālēr Senis siemetienā. Nelsons. Gribētu teikt Broks Nelsons, bet Broks Nelsons ir pavisam cits hokejs. Šīhāns, Pulkinēns. No noraidījumiem, kuru ir izmantojis Buffalo, saņem tieši Pulkinēns. Bogosjans. Bogosjans piespēle neprecīzi. Rodrīgēs. Viņš smītu, bet ripa jau ir krietni tālāk. Pulkinēns. Nelstur piespēlē viņa partneris. Bogosjans. Evanderam Keinam. Keins uz Rodrīgesu. Rodrīgesu plauks smetiens. Un Razeks atkal jau atvaira. Neuztver ripu Enis. Būtu bijis labs pretuzbrukums. Bet šeit redzam Robin Lenērs. Tāds tik šajā sezonā. Nu, 5 spēles, 5 uzvaras. Jāsaka, ka pašā sezonas sākumā viņš bija stabils sliktākais vārtsargs. Bet tā kā abi vārtsargi pēc tīri labām pirmajām spēlēm nospēlēja drausmīgi, deva iespēju Lenēram vēlreiz, un Lenērs to ir izmantos. Un šeit trauma pretinieku 30. numuram. Milleram. Nu, Millers paliek malā, un jau ir tikai 9 minūtes palikušas pamatlaikā, jo projām 2-0. Un skatīsimies, vai izdosies palielināt, beidzot varbūt pārsvaru. Tagad, kad kāds no pretiniekiem palicis malā arī traumas dēļ, Richards. Spēku paņēmienu viņu aptur McCabe's.
Visīgs zaudēja ripu. Abdel Kāders metiens garām vārtiem. Bet Kaizers vietā atkal Robins Lenērs. Viņiem salsā spēle arī jau Lenēra kabatā Girgensons zaudēja Helmam. Un šeit Nelsonam jāpasteidzās mazliet. Nelsons uz Bogosjanu, Girgensons, reālajā dzīvē čābīga sezona, tikai 4 vārti pagaidām. Cerams, ka otrā sezona būs veiksmīgāk. Šeit 14. Apspēlē Girgensons pretinieks un beidzot 3-0. Galdē Šīkenam iemetienā ar Reilijs Ristolainens. Šīkens paliek guļam. Džonta atdod ripu Smitam ar metiem un Šīkens iztās sāpīgi. Redzam, Ristolainens ieiet ķermenī un izskatās pēc rokas savainojumu. Girgensons iemetienā. Tieši viņš lauza Mrazeka vārtu lāstu pēc otrajiem iemestajiem vārtiem, ļaujot palielināt pārsvaru uz 3-0, bet Tēmu Pulkinens 4 minūtes 38 sekundes minūtes trešdaļas beigām samazina rezultātu starpību uz atkal diviem vārtiem. Tur, kur mēs tupējām visu otro trešdaļu, daļu pirmās trešdaļas un lielāko daļu trešās trešdaļas. Kā turpināsies Keinu labs? Metiens bez apstrādes, Zetebergs, Helms, spēku paņēmies pret Helmu, Keins, tur ir pretnieks zonā, visticamāk, Keins metiens garām mātiem, Rodrīgas zaudē De Kaizeram cīņā par ripu, un tagad jau Jurko. Jurko uzmet, atvēra Lenērs, Nelsons spēlē labi aizsardzībā, Mūsons atspēlē Keinam, Keins nav nomainījies, uzmet, Girgensons savāc ripu vārtu priekšā, aizvārtē atvainojās, minūte pēdējā jau sākusies. Gribētos teikt, ka mačā, bet kas to lai zina? Tagad gan var teikt, ka mačā, jo Girgensons piespēlēs, Evanders Keins raidinēja to neapturam metienu Mrazeka vārtos. Bez nekādas apstrādes un Mrazeks bezspēcīgs 4-1. Nepilnu minūtu vēl šajā mačā. Protams, visādi var gadīties, bet negribētos domāt, kad nepilnas minūtes laikā ielaidīsim 3 rīpas. De Kaizers, Richards un Lenērs. Pēdējā epizode. Tas droši vien ir Dačuka fans, vienīgais dīvaini, kāpēc viņš priecājās, ka Detroit neprat iemest, jo Buffalo sastāvā neviena krīvo hokejisti nav. Delorie, garām vārtiem, Quincy's, Pulkinens, Georges, kas par spēku paņēmiem, O'Reilly's, vietā Mrazeks, Smith's, Frenzens, labi nespēlē Ristolainens, raujās, izraujās, O'Reilly's, plaukšs metiens, vietā Mrazeks. Vajadzētu tā arī beigties šim mačam, Pretniekam 3,2 sekundes kūs spēt vairākumā, jo Rainis O'Reilly's pārkāp noteikums. Zemgis Girgensons iemetina, viss, kas ir jāizdara, jāuzvar iemetiens. To, ka neizdodas izdarīt, bet mačs ir noslēgties. 4-1 uzvaru pār Detroit's Red Wings. Ja man ir jāpareiz mačs labāk un spēlētāji, beigās tas sanāk tieši Girgensons. 1-1. Tā kā šeit svarīgi, parasti ir statistika. Ja ne viņš, tad, vēl varētu būt Sams Reinhārts. Un uzminēja. Sam Reinhārta viena vārta izrādījās viņuprāt vērtīgākā. Tā bija trešā zvaigznes, otrā zvaigznes Girgensons. Pareiz šeit taču ir trīs zvaigznes. Kas tur bija pirmā? Pirmā ir Zaks Bogusjans, kuram ir divas piespēles. Palaidu garām, atzīšos. Un NHL-ā ieviesīsim jaunu tradīciju. Iešībā no KHL. Pāris mačas NHL-ā bez labākajiem momentiem, šeit stūtums izlaiks, patestēsim. Jūs varat pateikt, kā jums patīk labāk. Kad ir šeit labākie momenti, vai kad labāko momentu nav. Kad jums nogriežot, teorēs, ka datorīts pats samiksē, ko grib. Un tad jūs tā arī pasakiet, kāds variants ir labāks. Turpmākajās NHL spēlēs, vismaz dažās, uzreiz, kā parāda mača zvaigzni numuru 1-2-3, slēdz vārā. Video, atradosim slēdz vārā. Nākamajām translācijām. Uzreiz.